tiešām liels gandarījums, kad vakar nobalsoja deputāti pārsvarā par pilsoņiem izdevīgāku maksātnespējas likumu. Un proti tas nozīmē to, ko mēs jau pašā sākumā arī vēlējāmies, lai šī banka procedūra būtu vienkāršāka, pieejamāka un lētāka. Ja, protams, visam banka sektoram tas nav tik patīkami, bet es domāju, ka tomēr šī te atbildība, kas ir par tādu bezatbildīgu kreditēšanu, ir jādala trijām daļām. Tātad gan kredītņēmējiem, kas ir pēc būtībā finanšu patērētāji, gan kredītdevējiem, gan arī valstī, kas uzņemās šo atbildību kā likumdevējs. Jā, kā ļāva un aicināja par to darīt. Kas ir tās būtiskākās izmaiņas, jo likums tagad ies uz trešo lasījumu? Jā, protams, tad būtiskākā izmaiņa ir tā, ka viss bankrota procedūras termiņu ilgums ir 2 gadi, nevis 5 gadi un 4 gadi, kā bija līdz šim plānots. Un arī cilvēkam būs jāmaksā 30% no saviem ienākumiem. Ne vairāk kā 30% saviem ienākumiem. Tas nozīmē, ja cilvēks, teiksim, saņem 600 latus legālu darba algu, tad viņam būs jāmaksā kreditoriem 200 lati. Taču, ja viņš saņem 200 lati, kā mēs zinām no statistikas, kad lielākai daļai cilvēki ir tieši šāda alga, tad viņam būs jāmaksā attiecīgi 65 lati mēnesī, ko cilvēks var atļauties, nu, nenomirstot badā un teiksim, spējot samaksāt par komunālajiem maksājumiem un tādā pat veidā arī maksājot nodokļus. Ja šo te likuma projektu Saeimā 17. jūnijā pieņems, kā ir paredzēts par balsot 17. jūnijā, tad īstenībā būs pa lielam visas puses apmierināts. Gan cilvēki varēs... Bankas arī būs apmierināts? Es domāju, ka bankas arī būs apmierināts, tāpēc, ka bankām tomēr ir ķīles, bankām ir aktīvi, kuru viņi izsolē pārdos vai arī nopirksim meitas uzņēmumi, ko nākotnē varēs pārdot, patams, dārgāk. Cilvēki varēja strādāt legāli, ja viņi sapratīs, ka viņi var samaksāt, un arī līdz ar to valsts saņems nodokļus. Tas nozīmē, ka tā ekonomika, kā mums saka, mums godāmais kampārkungs, tiks sildīta. Jo pretējā gadījumā, ja no cilvēkiem paņem tikai kreditori, tas nozīmē, ka no Latvijas ekonomikas nauda tiek izņemta, un šī nauda nokļūst Skandināvu bankās un attiecīgi ārā no Latvijas. Vai šis te 30% maksājums no ikmēneša ienākumiem mainās arī situācijā, ja man ir kredīts 10 000 vai 100 000? Nē, viņš nemainos. Nemainos. Tam atšķirības nav nekādas. Tad, ja jūs esat maksāt nespējīgs, tad attiecīgi jums nav naudas. Un nav jēgas šo te pilsoņu, šo nodokļu maksātāju iedzīt palāk ekonomikā, ar ko no vienas puses, teiksim, viņi iedzīt palāk ekonomikā, no otras puses mēģina veikt represīvas visādas kustības no finanšu ministrijas puses, no valsts ieņēmuma dienesta, kā šo palāku ekonomiku iznīdēt. Nu, ja mēs rādām cēloņus, tā sakām cīnīties ar diezgan tā toredzīgi. Mhm. Kas notiek situācijā, cilvēks saņem minimālo algu? Tas ir 180 cik tur lati, tad 60 lati, kurā gadījumā ir. Jā, 60 lati, tas samaksā kreditoriem. Tas nozīmē tikai to, ka arī kreditori, nu tās vienmēr ir tikai bankas, ja, jebkurš kreditors, viņam tomēr pastāv naudas plūsma, ko viņš saņems. Ja. Tagadējās maksātnespējas likums nosaka to, ka kreditori saņemt arī 5 lati mēnesī. Šī gadījumā ir visiem skaidri spēles noteikumi. Un arī cilvēks netiks represēts, viņš netiks... Bet varbūt cilvēks apzināts lēp savus oficiālos ienākumus, lai būtu jāmazāk jāmaksā. Redziet, par to mēs neesam pasargāti. Jā, tas ir atkarīgs no katra godprāta. Arī pašlaik cilvēks slēp savus oficiālos ienākumus, lai būtu mazāk nodokļu jāmaksā. Jo viņam ir citi maksājumi, kā mēs zinām, arī gāzes cenas pieaugs rudenī no 17-30%, tas nozīmē, ka siltumapgāde pieaugs. Tas nozīmē tikai to, ka cilvēkiem ir vajadzīga naudas summa, pa ko izdzīvot. Un katrs arī rēķina, ko viņš pirmo maksās. Vai viņš maksās nodokļus, vai viņš maksās komunālos pakalpojumus vai kredītus. Es gribu atgādināt, ka šis likums attiecās uz tiem cilvēkiem, kas tiešām ir maksāt nespējīgi. Ir arī labā ziņa, pietiekoši daudz cilvēku ir maksāt spējīgi. Ja? Diemžēl bankas manā uzturē agresīvā komerpraksa novērš šos cilvēkus līdz maksāt nespējai.